Nē, to niņķīti var nodziest. Jā, es jau redzu, ka būs riktīgi. Vieglāk ir saskaitīt visus ar pluszīmu un visu ar mīnuszīmu atsevišķi un atņemt. Ja. Tas laikam viss ātrāk. Ja, 6 mīnus, jā, 6 mīnus 10 mīnus 4. Mhm, labi, jā. Tā, un nākamais, kas mums ir Sabīne, ir Kaštaļnaja. Nē, Kaštaļjana. Anastasija Gerasseva ir, ļoti labi. Tad nākamo. Tas ir ļoti sarežģītais, bet es tev piemēru, pēc tā piemēra izpildīšanas būs maz piezīme vienkārši. Kāpēc tas determinants ir īpašs? No, viņi ņems pēc pirmās kolonas joprojām, jo tur arī būs viegli. Jā, jā, var pēc pirmās kolonas, tieši tas ir vislabākais arī kā darīt. Nu jā, tur būs divas nulles uzreiz, tieši tā. Tikai viens determinantiņš, ja pārējie divi tur būs nulītis. Bet īstenībā tam determinantam būs vēl vienkāršāk aprēķināšana. Bet par to, ka tu būsi izpildījis. Tātad... Izsītrojam pirmo rindu, pirmo kolonu, tad paliek šitas ten. Jā. Tātad četri, jā, jā, vai tu? Tātad četreiz seši. Tātad 4x6 mīnus 0 reiz 5. 0. Nē, 4x6 būs 24, rakstam. Un mīnus 0 reiz 5, kas būs 0. Nu, un tur būs 0 reiz kaut kas, vai ne? Kas mums īstenībā pazudīs? Jā, tos pārējos varam nerakstīt, vai ne? Jo tur sanāk 0 reiz determinants, kas būs 0. Jā, vienkārši daudz punkti un tieši tā. Plus un arī vēl viena 0, jā. Tieši tā. Un tie mums pazudīs. Ļoti labi. Un tagad pabeidzam līdz galam. Un 24, tā arī būs atbilde, jā. Viss, ļoti labi. Tā, un tas īpašais, kas šai piemērā ir, tas piemērs izstās īpaši ar to, ka, ko mēs redzam, ka mums ir tāda galvenā diagonāla, un zem tās galvenās diagonālas mums visas ir nulles. Tā ir speciāla tāds determinants, un viņam īstenībā varēja netaisīt pat pilno to versiju, bet vienkārši sareizināt galvenās diagonālas elementus, un tā būtu arī atbildi. Ja, to var izmantot, ja jums tāda veida rodas. Nu, tāda gan bieža parādība nav, ja, bet ja ir, tad ziniet, ka vienkārši var sareizināt visus pa diagonālu. Ja, 1 reiz 4 reiz 6, mums arī sakrīst ar to 24. Labi, tālāk turpinām ar minoriem adjunktiem, un pēc tam arī dažādu vienādojumu risināšanā. Pie tā, kas mums ir nākamais, te rindiņā Arturs Mazarevičs ir. Tā, tad nāk. Es domāju, visus reizē, gan tos minorus, gan
adjunktus. Tad tur ir konkrētas trešās kolonnas. Tā, M13, tātad mums ir 1x2 - 18 - 16, labi, adjunkts nemainās, jo 1 plus 3 ir 4, jā, mīnus 1 ceturtajā būs plus 1. M23 mums ir 6 mīnus 6, taisnība, 0, jebkurā gadījumā nemainās, un 3 mums sanāk mīnus 9, mīnus mīnus 1, kas būs plus 1, mīnus 8, un mīnus 8 paliek. Jep, labi, adjunkti mums vēl būs vēlāk uzdevumos arī, tāpēc šeit baigi neiespringsim, un atkal atrisināt vienādojumus, ja, kur mums ir trešās kārtas jau. Raimonds Grūbe. Tad mēģinās to pirmo vienādojumu. Jā, tad atrisināt vienādojumu nozīmē atrast x-us. Tad varam vaļā determinantus. Nu, gan no vienas puses, gan no otras puses. Šito vai pēc izvirzīšanas, vai pēc definīcijas, tas vienalga. Un labo pusi tikai pēc definīcijas, tur jau citu variantu nav. Tu pēc definīcijas, jā? Minus 2. 1x - 5. Mīnus... Rakst jaunā linijā jau labāk. Jā. Ah, jā, pareizi, jā. Tad pārrakstam tur, pēc tam nodzēsīsim. Ar 6... Sanāk, mīnus, mīnus 1 būs plus 1. Tā, šitam to... Tātad šitas es piekrītu, mīnus x mums radās no tā un plus 3. Un viņš līsu... Visi ielika iekavās un vienkārši pielika mīnus zīmi, ja? Un tagad viņš varot vaļā to ņems vērā.
Varbūt korekti ir šī tad vēl viena iekaviņa, ja nemaldos. Jo tu teikt atvēri šo, ne? Ja ne, šī tepat nevajag. Jā, jā, ok. Vienkārši led. Tagad jau viss jāvēl kopā. Un jāizsat x-i. Nu šajā gadījumā viens x-i tikai. Nav kvadrāta izteiksme. X sanāk 11. Jā, tā arī ir manos pierakstos. Ļoti labi. Jā, atrasināt vienādojumu. Kas tad? Man arī sanāca 11. 11, 11. Vispareizi? Ā, tev sanāca mīnus 11? Ā, es te nesapratu. Tā. Noteikti, ka bija jābūt mīnus x-am. Jā, jo te ir... Šitie noīsnās, te ir mīnus 2x, un jā, te būs plus x. Kopā būs mīnus x, un tāpēc arī mainās zīme. Labi. Mārtiņš D... Ir Mārtiņš De Žuravs. Es nevarēju izlasīt. Atvaino, pārakstīšu. De Žuravs. Tā. Tad mēģinu atrisināt to trešo sistēmu, trešo vienādojumu. Svarīt rindiņas vienkārši sarakstīt pa diagonālā. Vēlreiz? Nelīdz galam sapratu? Kā mēs rakstījām? Jā, protams, jā. Pierakstam pirmās divas, bet ja tu būtu klausījies, ko es šodien stāstīju, tev būtu vieglāk. Tikko. Kas tur bija, ja būs galvenās diagonāles? Zem galvenās diagonāles visas bija nulles. Tad vienkārši varam sareizināt diagonāli. Tas ir, ja mums zem šīs galvenās diagonāles visas pārējās, ar kur ir nulles, jā. Tad determinanti ir aprēķināt vienkārši sareizinot galvenos diagonāls elementus. Tātad tā ir tāda īpašība. Ja? To var izmantot. Tagad jābūt uzmanīgam, nu ne uzmanīgam, bet nedarīt lieku, tā es gribētu teikt. Mans ieteikums ir nedarīt lieku. Kas varētu būt liekais? Atvērt iekaus, ja? Nedarīt to. Jo tad, ja mums ir vienādojums, ja mums jau forši ir, ja mums ir sadalīts reizinātājs, ko tas nozīmē? Ka vai nu šis bija nula, vai tas bija nula, vai pēdējais ir nula. Ir trīs varianti. Nē, vispār, viss jau pareizi tagad. Dalam trīs gadījumos. Viens mīnus x ir nula. Jā. Ārā, kur. Nu, jau liekas, ka tev dzēles neko nevajag. Un kāds rakstīts viens ir? Nē, vienkārši viens mīnus x ir nula. Tad vai nu pirmā iekava ir nula, vai, nu tā, rindiņā apskats, vai otrā iekava ir nula, jeb divi. 2 mīnus x ir 0, vai? X ir 1, 2 vai? 3. Mīnus 3, tikai uzmanīgi. Labi. Tā, un to nevienādību. Atrisināt nevienādību mums varētu nākt Rudolfs Valdovskis. Pirējais atkārtosim, kā mēs nevienādības vispār izsinām. Ja? Atgriezīsimies 11. Klasē. Tas saucās. Sākums nemainās. Taisam vaļā to determinantu, ja? Vai nu pēc definīcijas, vai izvirzam pēc kādas no rindām, tas vienalga. Tas mums nemainās.
Tā, tu pēc definīcijas jāizskatos. Mhm. Vismaz iesākums ir tā. X kvadratā reiz mīnus 1 otrajā un determinants, jā, mīnus x 3, 2, 1, 4 un pēdējais ir 0, jā. Nu jā, var vaļā iekaus. Tur sanāks kvadrāta nevienādība, jā.